Labvakar, mīļie draugi, šovakar 8. novembris. Mūsu pārdomas šodien, lai saistās ar šodienai paredzēto tekstu, kas ir uzrakstīts Jāņa evaņģēlī 8. nodaļā un 12. pantā, kur Jēzus tā saka: Es esmu pasaules gaisma. Kas seko man, tas nestaigās tumsībā, bet tam būs dzīvības gaisma. Un otra rakstu vieta, kas ir kā moto nākamajai nedēļai, ir no Jēzus Kalnas prediķa no Mateja evaņģēlī. Laimīgi miera nesēji, jo viņi tiks saukti par Dieva bērniem. Un es atšķiru vaļā tātad nākošās nedēļas moto, un šeit ir šis teksts: Laimīgi miera nesēji, jo viņi tiks saukti par Dieva bērniem. Un pārdomājot šovakar, mīļie, šos vārdus, mēs katrs varam mēģināt iztēloties, kā tas ir, kad ir gaisma, kā tas ir, kad nav gaisma, un šodien arī tumsa, gaisma, tumšāks, gaišāks. Kā tas ir? Iespējams, krēsla, pustumsa, un šīs asociācijas jau mums izraisa arī droši vien kādas emocijas. Kāda ir mūsu dzīves kvalitāte ar gaismu un bez gaismas? Un jā, ir mums turpat tālāk apzīmējums arī cilvēku raksturam, zinām, ka kādas cilvēks dēvē par gaišiem cilvēkiem, visticamāk kaut kāda rakstura īpašība dēļ, un tad varam atbildēt katrs sev, kur tad mēs labāk jūtamies. Kur mūsu dzīve, kurā vietā ir produktīvāka? Kur cilvēku tuvumā mēs jūtamies labāk, drošāk, un tad jau tālāk tā ir mūsu izvēle. Ar kādiem cilvēkiem biežāk tikties, runāt, kādas kopīgas lietas darīt? Domāju, ka atbildes ir skaidrs. Gaisma patiešām ir labāka par tumsu, gaiši cilvēki, ir jauki cilvēki, un dzīve tad ir saprotama. Miera nesēji. Varbūt tad, kad ir miers, tad dzīve ir vieglāka. Patiešām. Un interesanti, ka radītājs tā arī ir iekārtojis, ka ir gada laiki, vismaz mūsu platuma grādos. Ir gaišāks brīži, ir tumšāki brīži, un novembris jau ir diezgan tumšs mēnesis, vai ne? Un ir arī mūsu garīgajā dzīvē gan pavasari, gan rudeņi. Jā, tagad aiz logi ir novembris, un arī nāk atmiņu laiks par mūsu aizgājušajiem, mīļajiem. Pavisam drīz ir Lāčplēša diena. Jā, pareizi, daudz vietās visā pasaulē latvieši iedegs mazas gaismas, svecītes, iespējams, lai kompensētu kādu lielāku gaismas trūkumu, un tad būs klusums un siltas sajūtas. Atminēsimies mūsējos, savējos, tos, kuri patiešām jau ir Dieva mierā. Un jā, mēs rīt svētdien Dublinas dievnamā mēs nāksim kopā, aizdegsim sveces, katrs par savējiem, paklusēsim, pieminēsim ar pateicību tos, kurus Debes Tēvs mums bija dāvinājis, kurus mēs varējām pazīt, kurus varējām dzīves laikā iepazīt, iet blakus, draudzēties, mīlēt, kurus, jā, Dievs mums dāvināja uz laiku. Un arī rīt, un arī šovakar, lai mums ir vismaz daži miera brīži nedēļā. Sestdienas svētvakar tikšanās. Un tas ir sava veida klusuma brīdis, kad varam ieklausīties vārdos, kas veicina pārdomas, dod katram mums savu iedrošinājumu. Un es ļoti ticu, ka tiešām tas ienes mieru jūsu mājās, jūsu sirdīs. Mana pārliecība ir tā, ka evaņģēlijs, tā ir labā vēsts, gaišā vēsts, tas ir pamats, no kurienes sākas viss labais, kas iedrošina, kas dod spēku dzīvot, un tas jau ir arī mans uzdevums. Man sauc Imants Miezis, tie, kas šeit ir pirmo reizi. Esmu mācītājs Īrijā, Lielbritānijā,
Un paldies, ka es varu būt arī šādā veidā kopā ar jums, un tur mums jāsaka liels paldies visiem, kas mums uzliek īkšķīšus, kas laiko. Studijas nosaukums 316.lv. Paldies, ka jūs varat dalīties ar šo labo vēstu. Paldies visiem. Paldies mūsu baznīcai pasaulē, kur palīdz ar to, lai arī šie raidījumi nokļūtu līdz jums. Nu, lūk, mīļie, un vai ir rudens, vai ir ziema, vai ir ārā gaišs laiks, mēs dzīvojam reālajā pasaulē, kur tiešām trūkst miera un laimīgi miera nesēji. Te mēs lasām, laimīgi miera nesēji. Es domāju, ka es tā to saprotu, ka ticība Dievam, uzticēšanās Kristum, tas ir viss stāsts par mūsu dzīvi, par to dzīvi, kur dzīvojam šodien, kura nav atrauta no šodienas, nav atrauta no tā, ko redzam notikumos sev apkārt. Mēs dzīvojam sabiedrībā, mēs neesam vientuļas salas, mums ir attiecības. Un man ticība Dievam nozīmē tiešām apzinātu sapratni, ka Dievs šo pasauli radījis, ielicis tajā zināmus noteikumus, starp citu, kur nemainās nekad. Un mums cilvēkiem uzticējis to veidot tālāk, uzticējis tev un man, uzticējis mūsu laika biedriem. Un man ticība Kristum nenozīmē ne to, ka ticu vienkārši, ka viņš reiz ir dzīvojis, ka viņš ir bijis labs cilvēks un skolotājs un Dieva dēls, bet to, ka viņš man atklāja, to, ka viņš atklāja ne tikai man, bet citiem cilvēkiem, kāds ir Dievs. Kāds ir Dievs? Kāds ir tas lielais, neredzamais, bet vienmēr klātesošais? Kā viņam var uzticēties? Kā ar viņu kopā var dzīvot? Kā var dzīvot labāku, skaistāku dzīvi, saprotamāku dzīvi? Ticība Kristum kā dzīves stils, kur virziens ir uz izaugsmi gan garīgā ziņā, gan pilnveidojošā arī fiziskā, tajā ārējā pasaulē, un jo vairāk es pazīstu Kristu, jo vairāk es iepazīstu Dievu, un jo vairāk es iepazīstu Dievu, jo dzīvē un attiecībās vairāk ir gaisma, vairāk ir gaišums. Un tas ir tas iekšējais miers, kur patiešām gribas padot tālāk draugiem, kolēģiem, paziņām, it kā varbūt nejauši satiktiem cilvēkiem, tomēr tāpat laikā apzinoties, ka nav nejaušība, ka ir labas dzīves attiecības, kur var būt miers caur sarunām, miers caur attieksmi, miers, kurš baro, nevis posta. Jo Dievs taču mums uzticēja veidot šo pasauli. Un apzinoties to, ka pastāv viņa, Dieva veidotais nezūdamības likums, ka viss, ko domājam, ko runājam, ko darām, ka tas jau nekur nepazūd. Un vien tas, ka šajā pasaulē skatoties uz notikumiem, redzot cilvēkus, kuri šad tad vēlas izslēgt gaismu, lai izdarītu kādas lietas, kur var teikt nes tumsu, nes nemieru, nes šķelšanos un daudz ko citu, kas nav gaisma, kas nav miers, kas nav uzticamība. Tēlaini izsakoties reizēm tā sažņaudzas dūras un tas nosodījums un attieksme jau izpaužas. Izpaužas domās, vārdos un kā negribētos, ka tie būtu darbi. Un lūkšanā debes Tēvam mums ir jāprasa vienmēr piedošana, jo mēs krītam, mēs klūpam. Bet mēs tiekam aicināti nepaturēt sirdī neko, kas garīgā veidā no iekšpuses ārda mūsu iekšējo pasauli, un līdz ar to iespaido arī mūsu ārējo pasauli. Un tas varbūt šovakar pārdomu tēma ir, kā mēs varētu skatīties uz notikumiem, uz jebkuru notikumu vai situāciju, to, kas notiek mums apkārt, caur Kristus skatījumu. Tiešām lielais jautājums, ko
Kristus darītu manā vietā šobrīd, šeit un tagad? Kā viņš reaģētu uz situāciju? Kāda būtu Kristus attieksme šodien? Par to, ka kristieši šķeļas nesaprotas gan konfesiju ietvaros, gan jau draudzes ietvaros, gan attieksmes jautājumos. Padomājam, pēdējo gadu griezumā vien Covid laiks, izšķīra ģimenes pat, sašķēla kristiešus, vieni par, vieni pret. Nemieri pasaulē, karš, varas jautājumi Amerikā, Eiropā, tagad Latvijā topā. Attieksme pret Stambulas konvenciju, kas vēl trakāk sašķeļ kristiešus. Bet, mīļie, Bībelē mēs par to visu lasām. Kristus saka, lai jums ir atvērtas gara acis. Un viņš lūdz, lai mēs atminamies, kā sauc to spēku, kurš šķeļ. Lai atminamies, kas ir tas spēks, kurš iznīcina, kurš apmelo, kurš lieto puspatiesības, kurš slepkavo. Un jāpiebilst, puspatiesības lido no visām pusēm. Dažādas vēlmes, sapratnes, nostājas. Bet pāri visam tā sajūta, tas virziens, tas gars, kurš posta. Un tāpat brīdī kaut kur iekšēji izjūta, ka miers baro. Un lūk, gaisma, tumsa. Gaisma izgaismo kādas lietas. Kāds teiks, nav jau tik traki, bet tā tendence, tas gars. Saka, ak, Dievs dod gudrību, saki, kā tu šodien attiektos pret mūsu dzīvēm, mūsu dzīves laikā notiekošajām lietām. Kristus šodien Latvijā un citur. Bet es zinu, Kristum ir atbilde, Dievam ir atbilde. Un es zinu, ka jebkuram ļaunumam ir tendence iznīcināt pašam sevi. Un to pierāda cilvēces vēsture. Viņa Dievs visu tā ir iekārtojis, ka ļaunums un sliktas izvēles, pēc laika tas iznīcina pats sevi. Tam nav nākotnes. Destruktīvas izvēles atņem nākotni. Tas ir skaidrs, un Dievs to tā ir iekārtojis. Un varbūt šodienas situācijas kontekstā paskatāmies no malas, atveram acis un redzam, mīļie, nedarbojas taču ne dokumenti, ne likumi, kuri gan ir parakstīti, gan nav parakstīti. Ir iecelti vai atcelti. Kāda tam starpība? Memorandi, konvencijas. Un tad, kad parakstīti, tos taču var elementāri pārkāpt, un tie tiek pārkāpti, un to mēs redzam. Kādi pārkāp slēptāk aiz mājlogiem un durvīm dar viens otram pāri, kādu pavisam atklāti. Pārkāpt var, un tā notiek pasaulē. Un ir apjukums, sajukums, šķelšanās, karš, nāve, tumsa. Bet Dievs, mīļie, jau visu redz. Un ziniet, ko es esmu sapratis? Paraksta vai neparaksta kāds kaut ko. Vienīgais, kam ir nākotne. Vienīgais, kas darbojas. Ir tad, kad cilvēks pieņem Dieva sacīto. Starp citu jau vecajā derībā sacīto. Ne tikai, un Kristus to atkārtoja. Nedara otram pāri. Tas nav labi. Tam būs sekas. Kristus to atgādina mums. Kristus sacītais. Un tad, kad Kristus gars ienāk cilvēkā, cilvēku attiecībās, sabiedrības attiecībās, tur taču darbojas nevis kādu svešu ļaužu parakstītu konvenciju, bet tas, ka tu pats negribi, tu pats nevēlies otram darīt pāri, un tās ir divas dažādas lietas, tur nekādas konvencijas. Tas un tikai tas darbojas. Sirds attieksme, Kristus un vienīgi Kristus gars, viņa paraugs, viņa attieksme, ikdienā darbos attiecībās. Tāda nostāja pret grēku un tāda nostāja pret grēcinieku, kas ir divas dažādas nostājas. Un te jāsaka, kurš bez grēka, lai pirmais met akmeni.
Tieši Kristus attieksme, mīļie, tas ir tas, kas man ienes gabaliņu no miera, gabaliņu no gaismas. Kristus ir dzīvs. To mums saka Dieva vārds, un tieši tas man dod mieru sirdī. Tieši tas, kas mani aicina būt miernesējam, padot tālāk to gaismu, siltumu, sirsnīgas vārdus. Visu to, kas nāk no radītāja. Šajā mēnesī būs daudz sveči. Daudz mazu gaismiņu. Novembris, rudens. Varbūt arī garstāvoklis tāds. Jo atmiņas, jo ir mīļie, kuri mums bija dāvināti uz laiku, bet tā gaisma, bet Kristus jau ir dzīvs. Kristus gaisma. Un Kristus gaisma ir tā, mīļie, lai izgaismo mūsu iekšējo pasauli, lai izgaismo to visu, kas tajā vēl ir tāds, kas nenes mieru, kas traucē mums būt par patiesiem Dieva bērniem tur ārā tai reālajā dzīvē. Lai Dievs gaismu izgaismo patiešām. Tāpēc, manuprāt, mums galvenais ir atjaunot to labo, kas mums dod atvērts acis. Un jā, visu uzticēsim tam, kurš arī mūs ir radījis. Un tas ir tas, kam mēs varam uzticēties. Mēs lūksim. Nākam ar pateicību pie tevis, Dievs, ka tu līdz šim brīdim, līdz šai vietai mūs esi sargājis. Ka tava roka ir bijusi pār mums visu mūsu dzīves laiku. Mēs tev pateicamies par aizvadīto nedēļu. Pateicamies par visiem cilvēkiem, ar kuriem ļāvi satikties, lūdzam tavu piedošanu, ja kādu iemeslu dēļ mūsu attieksme nav bijusi tāda, kādu tu vēlējies. Mēs zinām, mēs uzticamies tev, bet jā, dzīves virpuļos kādreiz ierauta, kādreiz mūsu cilvēcīgā daba ņem virsroku. Un pēc mirkļa saprotam, nebija labi teikts, nebija labi izdarīts, piedod. Piedod Tēvs to, ko apzināmies, piedod arī mūsu neapzinātos grēkus, piedod visu, kas nav vairojis labo, ko tu mums esi ieteicis darīt. Piedod, ka tik bieži klausāmies un iespaidojamies no cilvēkiem, bet retāk no tevis, retāk no taviem vārdiem. Piedod. Tevs tavās rokās ieliekam sevi, īpaši šajā apjukuma laikā, šajā rudenī. Kad šķiet viena cīnās par taisnību un mīlestību, un otra tāpat, un tiek piesaukts tavs vārds, bet mēs sajūtam, ka tur kaut kas nav, kaut kas nenes mieru. Ka tevis tur nav. Tevs atklājies mums katram personīgi. Lai mēs katrs varam saprast, kur tu esi un kāda ir tava griba. Paldies. Paldies par taviem vārdiem, kurus varam lasīt evaņģēlijos. Kristus vārdos. Paldies, ka mums ir iespēja sekot tiem tagad, šodien, mūsu dzīves laikā. Ka mēs varam tos ieviest mūsu dzīvēs, mūsu attieksmē, mūsu darbos ikdienā. Mēs ticam, tas ir vienīgais ceļš uz sapratni ar tevi. Un īstenībā, jā, vienīgais ceļš, lai mēs saprastu viens otru. Paldies, Kristu, ka zinām. Tu esi ceļš, patiesība un dzīvība, un ļauj mums iet pa šo ceļu, atklājot patiesību un iegūstot dzīvību. Atņem mums visu, kas traucē mums tuvoties tev, patiešām atņem mums visu, kas nav gaisma. Dod mums visu, kas mūs ikdienā tuvina tev un tuvina viens otram. Tevs, paldies tev! Paldies, ka tavs miers, ko tu dodi, tas patiešām ir augstāks par mūsu saprašanu, bet tas ir. Un tas ienāk tajos, kuri tev to lūdz, kuri ir gatavi būt tavā Kristus līdzībā. Tevs, tavās rokās liekam šo pasauli, visu, kas tajā notiek. Tavās rokās liekam valsti, kurā dzīvojam, Īriju, Lielbritāniju, jebkuru vietu pasaulē, kur ir latvieši, kuri tevi lūdz dzimtajā latviešu valodā. Tevs, tavās rokās ieliekam mūsu mīļo Latviju. Tu vislabāk zini, kas
pie miera ir nepieciešams tieši Latvijai. Tēvs, aizlūdzam par draudzēm un kopām mūsu apgabalā, Lielbritānijā un Īrijā. Aizlūdzam par taviem bērniem, kuri meklē iespējas nākt kopā, lai mācītos no tavu vārda. Tēvs, tavās rokās liekam jaunos Portsmutas kristiešus, kur dibina draudzi. Tēvs, aizlūdzam par draudzēm, par mācītājiem, par draudžu darbiniekiem, kuri ceļ veido tavu valstību tur, tajās vietās, kur viņi dzīvo. Tēvs, tavās rokās ieliekam mūsu arhibīskapu Kārli, dod viņam īpašu gudrību šajā laikā. Un aizlūdzam par mūsu mīļajiem. Īpaši tiem, kuri kādu apstākļu dēļ šodien ir saslimuši, slimi, savārguši nespēkā. Jā, arī šeit mūsu draudzē Īrijā. Tēvs, aizlūdzam par Mārtiņu. Tēvs, lūdzam veselību viņam. Lūdzam veselību tiešām viņam. Tēvs, un viņa dzimšanas dienā šodien uzrunā viņu īpašā veidā. Jā. Tēvs, aizlūdzam par Ivetu, kurai arī nav reizēm laba veselība. Lūdzam par Eviju Korkā, Tēvs. Pieskaries miesai, pieskaries garam, pieskaries attiecībām. Tēvs, tavās rokās ieliekam Indru, kur ir slimībā un nespēkā, kur cīnās ar neveselību, Tēvs. Lūdzam arī par Andri, kurš ir pēc operācijas. Tēvs, pieskaries ikvienam mūsu mīļajam, kam ir grūti, kam nav laba veselība, bet vispirms tiešām dziedina dvēseli, dod cerību, dod drosmi un dod savu labo prātu. Tavs prāts, lai notiek arī pie miesas, pie fiziskās veselības, un lai tev vienam no tā ir gods un pateicība. Tēvs, tavās rokās liekam mūsu mīļos, liekam vecvecākus un vecākus, un savus bērnus un mazbērnus, un viņu nākotni uzticam tev. Tēvs, lūdzam savu klātbūtni izrādi viņiem tajā veidā, kur tu esi ieplānojis nākotnē. Mēs tev uzticamies, mēs zinām, ka tu esi un tu būsi. Un tavās rokās jau ir kādi mūsu mīļie, kuri atpūšas pēc dzīves, kurus tu esi aizsaucis mājās pie sevis. Paldies! Paldies, ka ļauj viņus mums iepazīt, mīlēt. Paldies, ka varējām būt blakus. Paldies, ka varējām mācīties, jā, arī varbūt to, kā nevajag darīt. Mēs zinām, tavā priekšā visas dvēseles ir dzīves, un tā ir arī mūsu cerība. Un tagad klusajā lūkšanā nākam pie tevis katrs, pieminot to mūsu mīļo vārdus, kuri mums bija un ir tuvi un dārgi, lai kur viņi arī būtu. Un arī sevi, Tēvs, ieliekam tavās rokās. Mēs tevi lūdzam. Paldies, Tēvs, ka tu visu dzirdi, ka tu visu redzi. Un ļauj, ka visi kopā mēs lūdzam to lūkšanu, kur lūdza, un arī mums mācīja lūgt tavs dēls, Jēzus Kristus. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.
Un Dieva miers, kas ir augstāks par visu cilvēku saprašanu, tas, lai pasarga jūsu sirdis un jūsu domas Kristu Jēzu. Esiet svētīti!